Lai gan 12. Ziemas olimpisko spēļu svinīga atklāšanas ceremonija Sočos notiks piektdien, jo šodien notika pirmās sacensības un pirmie uz starta līnijas stājās snowboardisti. Kā zināms, Latvijas Sočos pārstāvēs 58 sportisti, kuri startēs 9 disciplīnās – ātraslidošanā, biatlonā, bobslejā, distanču slēpošanā, hokejā, kalnu slēpošanā, kamariņu sportā, skeletonā un šortrekā. Ventspili Latvijas olimpiešu rindās pārstāvēs šortrekists Roberto Puķītis, kamariņu braucējs Mārtiņš Rubenis un ātraslidotājs Haralds Silovs, bet treneru rindās redzēsim bobsleja treneri Sandi Prūsi. Es skaidri zinu, kad es sekošu obligāti līdz visiem latviešu sportistiem, kur viņi startēs, un arī, protams, ventspilniekiem, tas ir Roberto Puķītim šortrekā, kas skries 1500 metrs, tad Haraldam Silovam, kas skries 500 metrs, 1000 un 1500 metrs, un, protams, Mārtiņam Rubenim, kas man pirms atvadīšanas, kad viņš brauc uz Sočiem, teica, Uldī, tā ir mana trase, tu par mani dzirdes, to es viņam, protams, arī novēlu. Bet tagad par visu pēc kārtas. Ziņas no ventspilniekiem Sočos pagaidām ir pozitīvas. Piemēram, Mārtiņš Rubenis vakardienas treniņbraucienos uzrādīja trasē trešo labāko laiku. Tomēr visi Latvijas olimpieši vēl nav tikuši līdz olimpiādas vietai. Piemēram, Latvijas bobsleja izlase šobrīd aizveda pēdējos treniņus Ventspils sporta bāzēs. Te mums ir pierasta vieta, mēs jau regulāri pa vasaru te braucam. Nu, vasarā dabīgi vairāk ārā stadionā, par cik ir siltāks, bet arī štangu vai stieņas cilājām iekšā manēžā, tā kā tā manēža ir zinām, un tāpēc visi bija apmierināti un gribējās arī projām no kaut kādas lielpilsētas kņadas un uzmanības, tāpēc esam šeit. Lieliski vienkārši, mēs jau, kuro jau, nezinu, 6. 7. Gadu katru gadu šeit braucam, es no saviem 29 gadiem, kas man ir, es gadu vismaz pavadīju Ventspilī, pa šiem sportista gadiem. Tieši Ventspils apstākļu un miers ir īstā vieta, kur gatavoties olimpiādai. Tāpēc bobsleja izlase ceļā dosies tikai pirmdien. Treneris un ventspilnieks Sandis Prūsis apgalvo, ka komandā noskaņojums ir labs, valda miers un Soči pagaidām šķiet tālu. Kas ir tas grūtākais, tas psiholoģiskais vai tas sportiskais? Nu, tā sagatavot. Es domāju, viss ir sevišķi kā tiem, kam nav pieredzes, es domāju, viss ir diezgan grūti, jo bieži vien liekas, ka sportā uzvar tas, kam lielāk vai spēcīgāk muskuļi, bet es absolūtā nedomāju. Es domāju, ka uzvar tas, kam viss ir diezgan sabalansēts un bez galvas nevar. Tas psiholoģiskais, es teiktu, ir pat daudz svarīgāks nekā tas fiziskais bieži vien. Kaut kā pēdējos gados sāk palikt grūtāk psiholoģiskais tieši. Fiziskais it kā mums vienmēr bijis un par to it kā nav problēma, bet tieši dabūt ārā to. It kā muskuļos un kājās viss ir, bet tā kā uziet uz ledus vai kaut kur sacensībās, tas jāmāk dabūt ārā. Noskaņojums labs ir. Es personīgi un arī pārējais skatos ir labā formā. Es uzskatu, ka tā nelielā pauze pēc pasaules kausa sezonas un tagad pirms olimpiādas mums nāks pa labu. Lielākai daļai komandas ir pirmā olimpiāda. Ja, kā saka, nepārdegs ar emocijām un izdarīs to, ko viņi spējīgi, tad visam aizētu būt kārtībā. Ziemas olimpiāda pēdējā laikā tiek ļoti plaši analizēta plašaziņas līdzekļos, sākot ar mūsu olimpiešu tērpiem un beidzot ar sportistu drošību olimpiskajā pilsētā un sacensībās. Arī daudz ventspilnieku olimpiādas laiku pavadīs pie TV ekrāniem, sekojot līdz latviešu panākumiem sacensībās. Kurzemes televīzija vēlējās uzzināt, kā olimpiāda sagaidīs Ventspils sporta dzīves vadības pārstāvi. Man ir izprintēts īpašs grafiks, kurā tātad sekošu līdz ne tikai ventspilnieku panākumiem, bet visai Latvijas sportistiem. Man ļoti patīk biatlons. Hokejs mūsu mājās vienmēr ir cienīts sporta veids, tā kā sekošu līdzi. Es esmu liels biatlona fans. Biatlons ir tas ir sports. Veids ļoti dinamisks, kur viss mainās, trāpīs, netrāpīs, ja? Un paldies Dievam, ka beidzot atkal pēc briča ir parādījies latviešiem sportis Andrejs Rastargujevs, jo tas ir super, ja tev patīk sportveids, vai ir letiņa puika, kas tur startē, un tad tur skaties un pārdzīvo, nu tas ir skaists. Un, protams, hokejs, nacionālais sportveids par džekiem, par vīriem turēš īkš. Es zinu, ka pirmais mačs atceros ar Šveici ir, nu tie arī stingri pretinieki, nu bet lai. Es domāju, ka paldies Dievam, ka Ozoliņš ir līdz, Ozoliņš ir puskomanda, ja vārdsargs ķers, jo viņi tad kolektīvi džeka, tad viss būs kārtībā. Ļoti lielas cerības liekam uz ventspilnieku
Roberto Puķītis, kurš ir jauns puisis, 19 gadi, un šī starts olimpiskajās spēlēs noteikti viņam būs labs pakāpiens, gatavoties uz pasaules Eiropas čempionātiem un, protams, arī olimpiskajām spēlēm 2018. Gadā. Mēģinums ir katram, varbūt tās pašam savi, nav tāds, varbūt tās viens tikai un tāds, ja šito neizdarīsim, tad būs slikti. Kā es teicu, tā komanda ir maz pieredzējusi, un mēs viņu, kad sākām būvēt, vairāk domājām nevis par Soču olimpiādu, bet par olimpiādu, kas būs pēc 4 gadiem Korejā. Bet tie rezultāti ir tādi, ka nu jau mums pašiem gribas kaut ko vairāk nekā tikai piedalīties. Soču olimpiskajās spēlēs piedalīsies vairāk kā 2800 sportistu no 88 valstīm. Olimpiskās spēles risināsies līdz 23. Februārim, un sportisti kopumā sadalīs 98 medaļu komplektus. Vai kāds no komplektiem tiks arī latviešiem? Pagaidām bukmeikeri prognozē, ka medaļas varam sagaidīt no mūsu skeletonistiem, bet liels iespējas ir arī bobslīzlasei, kā arī biatlonistam Andrejam Rastorgujevam. Kā jums šķiet, cik Latvija iegūs medaļu šajā olimpiādē? Nu, es domāju, 3 vai 4. Visa zelta? Nē, visa zelta, tas būtu par daudz prasīt, bet, nu, ja būtu pilns komplekts, tad būtu ļoti, ļoti labi, ja būtu 4 vēl labāk. Sportā prognozēt ir, nu, tā nepateicīga lieta, bet mēs jau varam tā domāt, jā, nu, Martins, olimpiskais čempions, Brač Karus piedestāli, tad jau ir 2, tā, bobslejam es novēlu, medaļas laikam reālāk ir. Četrniekos, Melnbārdis, tā, kur tad vēl mēs vienu medaļu varam izspiest? Nu, tumšais zirdzīši ir Rastorgujevs, viņš jau ir uz pasaules kausa etapiem kāps uz piedestālu. Nu, Mārtiņš Rubens, nu, tas tāds tumšais zirdzīši, bet apdrug! Šī gada ziemas olimpiskās spēles Sočos būs lielākais pasākums Krievijā kopš Padomju Savienības sabrukšanas. 12. Ziemas olimpiskās spēles oficiāli tiks atklātas jau rīt, 7. februārī, bet pirmā pilnā sacensība diena būs 8. februārī, kad tiks sadalīti 5 medaļu komplekti. Gita Mārtiņsone, Marks Sumlennīs, Kurzemes televīzija.